spīguļo tukšas sliedes un bruģa akmeņu muguras. Miljons gulošu bruņu rupuču. Skatlogi melni un dziļi kā atvari. Ielā ir tikai nakts. Ielā ir atsacījusies no civilizācijas un guļ savu mežoņu miegu. Katrs akmens ir akmens un sapņos droši vien kavējas tajā tīrumā, no kura paņemts. Durvi roktura dzels guļ savās raktojas. Un logā spraišotais koks ir nometis krās un aizgājis mežā augt. Veikalos no vīna pudelēm ir aizgājis ūdens. Atpakaļ mākuļos. Bet vīnogu sula aizgājas uz Kaukāzu. Karāties krūmā un sauļoties. No raķešu smailēm ir aizgājis urāns. Miegs. Līdz pašam horizontam dziļš miegs. Es eju pa gulošiem bruņurupučiem. Man līdz mājām atlikuši vēl 3 miljoni bruņurupuču. 3 miljoni bruņurupuču.